vakars jūs mājās. Domāju, ka mēs pamazām sāksim. Prieks jūs atkal redzēt katru no jums. Biedrības vecāka aizkrauklē rīkotajā pieredzes stāstu vakarā. Stāsts, kas ir veltīti pārgājieniem. Šovakar konkrēti tie būs pārgājieni ar pirmskolas un skolas vecumbērniem, kur pieredzē dalīsies trīs bērnu mamma. Cilvēks, kas ir uzkrājis diezgan gana lielu pieredzi pārgājienos iešanā, gan atnākšņošana, gan bez. Un tā būs Agrita Grīnberga. Es zinu, ka Agrita raksta arī savu ceļojumu blogu, bet noteikti viņa pastāstīs vairāk pati par sevi pēc brīža. Bet pirms es dodu vārdu Agritai, man pienākums jums ir izstāstīt, kam pateicoties mēs esam šeit sapulcējušies, jo pasākums tiek rīkots projekta ietvaros, projekta ģimeņu labbūtības veicināšanas pasākumu COVID-19 krīzes izplatības apstākļos, un pasākums tiek rīkots sadarbībā ar Sabiedrības integrācijas fondu, kas mūs atbalsta finansiāli no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Tāpēc es jums jau čatiņā rakstīju, tā kā pasākums ir projekta ietvaros, tāpēc lūgums katram ienākot ierakstiet lūdzu čatiņā savu vārdu uzvārdu, ar kuru jūs reģistrējāties pasākumam. Tāpat arī es jūs palūkšu visiem ieslēgt kameras uz pāris minūtēm, lai es varētu fiksēt projekta atskaitē dalībniekus. Otra reizība būs arī aicinājums ieslēgt kameras pasākuma beigās, bet es jums tad atgādināšu. Jā, protams, kameras es vienmēr aicinu atstāt ieslēgtas, lai mums būtu lielāka kopības sajūta un pasniedzēji būtu patīkamāk runāt. Tā, labi, šis būtu tas brīdis, jā, kad ieslēg kameras un es pamazām dodu vārdu Agrita. Agrita, tev, sveika Agrita, vai tu mani dzirdi? Labvakar visiem, prieks liels, kad visi ir pievienojušies. Es ceru, ka vēl kāds kavējās un būs vēl, bet es domāju, ka mēs varam pamazām sākt un nu, varbūt es mazliet iepazīstināšu arī ar sevi. Tātad, kā jau Līga teica, esmu trīs bērnu mamma, man ir 2, 8 un 15 gadus veci bērni, un mēs ļoti aktīvi apceļojam Latviju. Pēdējā, nu jau pusotra gada laikā jau īpaši aktīvi, jo nekur ārpus Latvijas īpaši tālāk nevar tikt. Līdz ar to iepazīstam vairāk mūsu pašu mīļo Latviju. Ko lai es tādu vēl pastāstu par sevi? Jā, nu, ir tā sagadījies, ka ceļošana ir ne tikai mans hobijs, bet arī mans darbs. Es strādāju Ķekavas novada turisma informācijas centrā par turismu organizatori, nu jau laikam sanāk 10 gadus. Un paralēli tā tad darbam savā brīvajā laikā ceļoju. Vēl man ļoti patīk veidot arī ceļojuma aprakstus. Par tiem saviem ceļojumiem, kuras esmu bijusi, es arī rakstu savā ceļojuma blogā 3+ ceļo. Un aktīvi dalos arī ar vietām dažādām, kur mēs esam bijuši, arī gan Facebookā, gan Instagramā. Un Facebookā mūs var atrast ar, ja jūs ierakstīsiet meklētājā 3+ ceļo, tad izliks lapa, kurā jūs arī varēsiet redzēt dažādas manus aprakstus. Savukārt Instagramā mani var atrast kā Agrita Grīn. Vai arī varbūt var mēģināt meklēt ar 3+ ceļo, nu tad varbūt arī parādīsies. Nu, tā, tas tā kā būtu īsumā par mani. Agri, paldies. Vai es drīkstu? Jā. Droši. Es gribēju pakomentēt par Agritas blogiem, jo viņai ir, man ļoti patīk, ka viņai ir ļoti smalka aprakstīta informācija, un arī viņa ļoti bieži raksta, vai var iziet vai ratiem vai ne, un viņa arī vairāk stāstīs, ko viņa raksta, un man liekas, tas... Es nevienu citu neesmu redzējusi, ka ceļojuma tā aprakstos, ka tik sīk un forši apraksta, ka cilvēks tiešām izlasa un saprot, vai tur var tikt vai nevar tikt un kā var tikt. Tā kā paldies, Agrita. Es vēl pirms Agrita sāc, es piebildīšu, ka mēs šovakar jūtamies brīvi un droši veidojam diskusiju un uzdodam jautājumus sarunas laikā Agritai.
Jo, piemēram, šeit es aizmirstu pieminēt Lauru Rieksniņu, kas ir mūsu projekta vadītāja. Laura noteikti, es zinu, ka es sagatavoju kādus jautājumus. Un tāpat arī jebkurš cits dalībnieks droši uzdodiet, lai mums veidojas diskusija, un es domāju, ka Agrita par to tikai priecāsies. Pirms es tā kā sāku pie pārēju, pie tās ceļojuma plānošanas vispārējā, es tā kā gribēju uzlikt nelielu video, kur var apskatīties, kur jūs varēsiet redzēt, kā tu mums iet mūsu ceļojumos. Tā. Jā, nu, video beigās varēja redzēt, kā mums apmēram iet, kad mēs reizēm nostaigājam mazliet vairāk, nekā mēs varam pavilkt, un tad visi ir ļoti saguruši, un tā mēs jūtamies. Tā, es tur redzēju, man liekas, ka tur bija jautājumi par to, kā tad pareizi, kā tu tur var rakstīt, kā rakstās. Es tūliņu uzlikšu prezentāciju, un tur varēs arī redzēt. Es agrīt ieliku arī čatā, ja kādam gribas uzreiz izdarīt, var paņemt no čata tavus linkus. Jā, pagaidu, liek man kaut kas te tā, tu liek sākšu. Ai. Tā. Kaut kā viņš man neļauj, tūliņ. Tā. Nu, vajadzētu būt visam ok, jā. Jā, nu, šeit ir arī. Kaut kam, man liekas, ir jāiespēj. Marija Elizabeta saukļa. Kādam ir mikrofons kaut kur baigas? Tā, laikam viss kārtībā. Tā, tad šeit var redzēt, šeit ir tās, šeit ir web adrese, kur ir mans blogs, tad ir šeit ir Facebook lapa un šeit ir Instagrams. Nu, tad pāriesim pie tās, pie jautājuma, kā tad plānot ceļojumu, kā ceļot ar maziem bērniem. Un tas, ko es tā kā iesaku pašu pirmo, pirms mēs tā kā dodamies ceļojumā, pirmais ir, nu, tā kā sagatavoties ceļojumam, un sagatavoties ceļojumam, noteikti
tas nav tikai tā, kad mēs tagad izlēmjam, kur mēs brauksim, bet arī sagatavoties tīri fiziski, kad paņemt līdzi visu nepieciešamo, apdomāt, kas ir tas, ko mēs tā kā gribam paņemt līdzi, bet arī nepārspīlēt, pārdomāt, ko tad mēs ņemam līdzi, kad nevajag tādas liekas lietas daudz ņemt līdzi. Un tas, kas... Ilze, man liekas, ka jums ir ieslēgts mikrofons. Jā. Un tad tas, ko mēs parasti ņemam līdzi savos ceļojumos, es ļauju bērniem tā kā izvēlēties, ko tad viņi paši grib paņemt līdzi, un tad viņiem ir pašiem sava tā kā mugursoma vai kāda kastīta vai kaut kas tam līdzīgs, ko viņi paņem līdzi, un tas ļoti palīdz arī, teiksim, tādos garākos pārbraucienos, kad jābrauc, piemēram, ir vairāk kā 2 stundas, kad viņi vai nu tur var paspēlēties paši ar savām mantām vai nu paskatīties kādu grāmatu. Bet mēs ļaujam arī īstenībā, ja mēs zinām, ka būs ilgs brauciens, mēs ļaujam arī skatīties planšetes un telefonu, jo labāk ir, kad viņš paskatās to planšetu un telefonu, pasēž mierīgi, nekā, ka viņi tur aizmugurē nezinu, ko īsti izdomāt, un tad paši ir nelaimīgi un arī vecāki ir nelaimīgi. Un tas, ko es tā kā iesaku arī tādos garākos braucienos, ja tas, piemēram, mēs zinām, ka mēs brauksim 2 stundas, plānot tos braucienus tā, lai ir vismaz kaut kāds 15 minūtes pārtraukums, piemēram, braucam stundu, 15 minūtes pārtraukums, īsti kaut kur apstājamies benzīni, tā kā izstēgājamies, un tad braucam tālāk, vai, piemēram, saplānot tā, lai ir, piemēram, tie apskatas objekti, ka mēs braucam stundu, ir kaut kāds neliels apskatas objekts, un pēc tam braucam tālāk. Tas garākais, ko mēs esam pagaidām braukuši, tas gan nebija pa Latviju, tas bija uz Lietuvu. Mēs no vietas braucām vispār bez apstāšanās, mēs braucām 4 stundas. Tas bija grūti, bet kaut kā mēs izturējām. Un tas, ko vēl es iesaku, ka pie tādiem gariem pārbraucieniem tomēr es iesaku radināt pakāpeniski. Nesēžamies mēs un nebraucam tur 4 stundas no vietas, ja, piemēram, iepriekš ir braucis tikai kaut kādu pusstundas garumā, tad tomēr kaut kā mēģināt plānot tā, lai sākumā ir tie īsāki braucieni un pēc tam arvien tā kā ar laiku pakāpeniski palielināt. Un vēl tā kā to, ko es iesaku ceļot ar bērniem, tad tas, ko es iesaku, es atvainojos, tad nesteigties, kad nevajag ieplānot daudzus objektus un cerēt, ka varēs apmeklēt tā kā ļoti daudzus objektus uzreiz, un tik viss būs. Ieplānojiet pāris objektus, bet tas nekas, kad jums tur nesanāk, kad jūs tur nepaspēsiet kaut ko, galvenais jau ir tas pats ceļojums, un galvenais jau ir tas, kad jūs kaut kur dodaties, un tie apskatas objekti jau paši par sevi pēc tam tā kā sakārtosies. Ceļojuma plānošana. Pirmais, ko es tā kā iesaku darīt, tas ir izvēlēties galamērķi. Ar galamērķi, es tā kā to domāju tā, ka tas ir, piemēram, ja mēs runājam par ceļošanu Latvijā, tad mēs izvēlamies, piemēram, ka mēs gribam doties uz, nezinu, Ventspili un izdomāt, ko mēs gribam tai Ventspilī redzēt. Vai mēs vairāk gribam, piemēram, staigāt pa dabas takām, vai mēs gribam vairāk skatīties kaut kādus bērnu rotaļlaukumus, vai kaut kādas atraktīvas vietas, vai kaut kādas, vai kaut ko, kas, piemēram, ir saistīts ar tehniku, vai katrā ziņā izvēlēties to, kas pašiem patīk, un to, kas būtu interesanti arī jūsu bērniem, jo jūs jau paši vislabāk savus bērnus pazīstat, un līdz ar to varat arī vislabāk
Tā kā izvēlēties tos objektus, kas jums būtu aktuāli. Tad nākamais, ko es tā kā iesaku darīt, tad ir skatīties naktsmītnes jūsu galamērķi. Jo bieži vien ir tā, ka mēs varam izvēlēties galamērķi, bet sanāk tā, ka galamērķi, diemžēl, nav naktsmītņu. Un tad ir viss maršruts jāpārplāno un jāmeklē atkal citi objekti, kur būtu arī iespēja tad arī sameklēt kādas naktsmītnes. Tad, kad mēs esam tā kā apskatījušies, kur mēs gribam doties, vai tur ir naktsmītnes, nu tad sākt arī atlasīt tos objektus un meklēt, kurus tad mēs gribam apskatīt. Nu un tad tā pēdējā sadaļa noteikti ir budžets, kas ir īstenībā ļoti svarīga sadaļa. Bet budžets, nu, es tā baigi negribētu iedziļināties, un, jo tas budžets jau katram ir savējais un katram savādāks. Un, bet nu, katrā ziņā ceļojot noteikti ir jārēķinās ar degvielu, ar naktsmītnēm, ar apskatus objektu izmaksām, ar pārtiku. Nu, pārtika šeit ir gan tā pārtika, ko jūs, piemēram, mēdīsiet tāpat, vai pārtika, kas ir... Piemēram, kādā restorānā vai kafejnīcā vai vēl kaut kur. Nu, un vienmēr jārēķinās ir arī ar citiem izdevumiem. Šeit es no pieredzes varu pastāstīt, ka mums gāja pavisam nesen pāris nedēļas atpakaļ. Mēs braucām uz Kuldīgu, bijām saplānojuši, ka mēs izbrauksim 5 un 7, jo mēs būsim Kuldīgā. Bet beigās sanāca tā, ka mēs Kuldīgā bijām tikai 9 vakarā, jo pa ceļam uz Kuldīgu apmēram 40 km no Kuldīgas mums vienkārši saplīst mašīna. Un līdz ar to mēs dabūjām meklēt, kurš mašīnu varētu tā kā aiztransportēt līdz Kuldīgai. Plus mums vajadzēja nācās tā kā meklēt arī to, kas mašīnu sataisīs, un tas ir tā kā jau papildus izdevumi. Un kurus tā kā noteikti vajadzētu padomāt, lai ir, nu, it kā Kuldīga nav tālu, te pat jau vien ir, bet tajā pašā laikā, piekdienas vakarā, braucot nākamā brīvdiena, sestdienas vēdiena, un tomēr ar tiem izdevumiem kaut kā bišķiņ jāpareiķi, nu, kad mēs ieliekam kaut kā maciņā savā kartē vai kaut kur, kad ir kaut kādi tā kā izdevumi, ar kuriem mēs varam nosekt kaut kādus nepredzētos tēriņus. Tad es nedaudz gribu parunāt par galamērķu izvēli. Tas jau tā, kā es teicu, kad izvēlamies kādu galamērķi, bet šeit es tā kā gribētu piebilst, kad galamērķi vajadzētu izvēlēties konkrētu. Tas ir neizvēlamies, piemēram, tādu plašu reģionu Vidzeme, Latgalē, Kurzemē, jo nu, tas ir ļoti plašs reģions, un var gadīties, ka tas ieplānotais jums nesanāks tā, kā jūs gribēsiet, jo jums nav konkrētu vieta, jo, lai izbrauktu, piemēram, Latgali, nu, tur nepietiks ar 1-2 dienām, tur noteikti vajadzēs vismaz nedēļu, ja ne visas 3 nedēļas. Un tāpēc izvēlamies labāk kaut kādu konkrētu vietu, piemēram, nu, Rēzekni, Daugavpilī vai Liepāju, un tad tādā veidā mēs varam sev tā kā nodipinēt to savu galamērķi. Un tad izvēlamies, tad, kad mēs esam izvēlējušies savu galamērķi, tad paņemam, atveram karti, ieliekam kartē savu sākuma punktu, vai nu tas ir jūs sācēt no savām mājām, vai nu vienalga no kaut kurienes, kur jūs tā kā esat plānojuši sākt, un ievietojam arī pie kartē savu izvēlēto galamērķi. Un līdz ar to mēs uzreiz varam redzēt, cik mums kilometri ir līdz mūsu galamērķim, kas mums ir tā kā apkāršim te mūsu ceļam maršrutam, un varam arī vieglāk un ērtāk atlasīt savu tā kā interesējošās vietas un objektus. Es parasti izmantoju Baltic Maps un Google Maps, tās man liekas tādas visārtākās. Ļoti bieži ir tā, ka Google Maps mēdz būt kaut kas, kas nav Baltic Maps un otrādāk,
Un, bet visērtākā man tomēr liekas Baltic Maps, un tur var ievietot gan galamērķi, gan tā kā tos savus objektiņus salikt iekšā, un līdz ar to tur uzreiz var papstīties, cik kilometri ir no sākuma punkta līdz pirmajam punktam, līdz otrajam, trešajam un tā tālāk. Un tur arī uzreiz parādās, cik ilgā laikā var nokļūt no viena punkta līdz otram, līdz ar to var izrēķināt, cik mums laika paies ceļā, un cik mums laiks būs nepieciešams līdz pašam tā kā, galam punktam, un parādās arī kilometri, un tur mēs varam atkal izrēķināt, cik mums degvielas ir nepieciešams. Agart, es domāju, daudziem būs jautājums, vai Baltic Maps ir bezmaksas? Baltic Maps ir bezmaksas. Interneta versijā tas ir bezmaksas. Es gan esmu arī logojusies iekšā ar telefonu, un man, man nav aplikācija, bet es parasti ielgojos tā kā telefonā saktos caur, nu, caur Chrome vai kaut kurieni, un tad man tur arī problēma nav bijis, es arī tādā veidā esmu skatījusies. Tā pamata versija un interneta versija ir bez maksas. Ja tā ir aplikācija, tur gan ir jāmaksā. Jā. Un Baltic Maps, tas Google Maps savukārt tur viss ir bez maksas, man šķiet, man liekas, ka nekurs tur baigi īpaši nav jāmaksā. Nu, vēl ir citas kartas, ko var izmantot OpenStreetMap, un ir vēl šeis tas, bet tās es kaut kā neesmu, man viņas kaut kā īsti nepatīk. jā, nu tad nedaudz par naktsmītnēm. Tātad, tas mans ieteikums ir izpētīt, vai tātad, jūsu tā kā izvēlētajā galamērķi ir piemērotas naktsmītnes. Un kur meklēt informāciju par naktsmītnēm? Par naktsmītnēm informāciju var meklēt tātad Bookingā, Airbnb, kas ir tādas divas platformas, kur var uzreiz salīdzināt arī cenas. Jūs vienkārši ierakstiet vietu, uz kurien jūs gribat doties, un viņš jums automātiski izmet visas naktsmītnes, kas tur tajā galā ir piedāvāts. Bookings man šobrīd patīk vairāk, jo viņā šobrīd ir daudz vairāk naktsmītnes iekšā un arī par daudz labākām un pieņemamām cenām. Savukārt Airbnb šobrīd ir kaut kā ļoti apsīcis, tur ir ļoti daudz, kas tā kā laikam saprot izstājušies no turienes un arī cenas ir stipri augstākas nekā Bookingā. Un līdz ar to šobrīd es pamatā izmantoju Bookingu un un tas arī ir tas, ar ko es meklēju naktsmītnes. Pie tam Bookingā ir ērti tas, kad arī tur ir tie, kas lieto viņu regulāri, un tie, kas regulāri rezervē naktsmītnes, tur ik pa laiciņam ir kaut kādas tādas akcijas, kur tur var vēl lētāk dabūt, un tās cenas pat man šķiet ir pat lētākas nekā, ja tur, teiksim, sazinās ar naktsmītni patiešo un rezervē patiešo. Un, bet ir arī izņēmumi, jā, protams, ka Bookingā ir tā komisijas maksa, kas ir jāmaksā pašam uzņēmējam, lietotāji nekas nav jāmaksā, ir jāmaksā tam uzņēmējam, līdz ar to tā cena varētu būt bišķiņ augstāk, ja sazinās patiešo. Bet man Booking arī nekad nav bijušas baigās problēmas, viena reize man gan bija viena problēma, bet tur bija vainīgs pats viesunams, un, bet mēs ātri visu atrisinājām. Nu, vēl vieta, kur var meklēt naktsmītnes, tas ir SSLV. Reizēm tur arī var atrast dažas labas pērles. Vienīgais, ka tur nav vērti tas, ka viņi norāda vienu cenu, beigās tu zvanot, tur jau pasaka kaut kādu citu cenu, un līdz ar to tā cena nav tā patiesā cena. Vēl viena vieta, kur var meklēt naktsmītnes, tas ir Turisma informācijas centra mājaslapās. Pašvaldībām ir Turisma informācijas centra mājaslapas, vai arī tas ir vienkārši kaut kāda turisma sadaļa, kur ir apkopotas visas naktsmītnes, kas ir novadā. Un, nu, tas vienīgais ir nērti, kad ir jāatzvana katrai naktsmītnei un jājautā, jūs esat brīvi vai neesat brīvi, kas, piemēram, Bookingā jūs uzreiz redzat, vai tur ir brīvs vai nav brīvs. Nu, un tad ir sociālie tīkli, kur arī var meklēt informāciju, Facebook, Instagrams. Nu, un pats vienkāršākais variants vienkārši ierakstīt Google naktsmājas, piemēram, Ludzā. Nu, un tad skatīties, ko tad tur Google izmet ārā. Bet es gan neieteiktu šo te variantu izmantot, jo mēdz arī būt tā, kad izmet kaut ko, kas galīgi vairs nedarbojās, un tad, nu, tur varbūt tas viesinams vairs neeksistē, vai kempings, un
nu, tas ir daudz ilgāk un laikietilpīgāk. Tad sanāca tā, ka es beigu reklamēju Booking, bet, bet patiesībā tā, man liekas, ir vienkāršākais veids, kā, kā atrast tiešām izdevīgas naktsmītnes. Jo tad uzreiz var salīdzināt arī cenas un, un redzēt, kur kas ir pieejams. Un pie tam es ieteiktu ceļot ne tikai sezonā, tas ir vasarā, bet ceļot arī ziemā, jo tad ir stipri lētāks viss. Arī tās pašas naktsmītnes. Tā, nu tad būs tad jautājums par, par objektu, kā atlasīt objektus. Tātad, te jau atkal ir tas mans pieminētais, ka ļoti plaša informācija ir turisma informācijas centra mājaslapās. Parasti turisma informācijas centra mājaslapas ir vai nu tur vizit Kuldīga vai Travel Liepāja vai kaut kas tam līdzīgs. Ja jūs, piemēram, ierakstīsiet Google, nu, tā pati Kuldīga, jums viņš izmetīs vienkārši novada mājaslapu, un novada mājaslapā parasti ir sadaļa vai nu turismas, vai nu viesiem, vai nu vēl kaut kā savādāk nosaukts, bet nu parasti tur ir vai nu turismas, vai nu viesiem. Un ļoti labi tad atverot vaļā, tur viss ir tā kā, visi objekti ir vienā vietiņā apkopoti. Tad otrs variants, kur meklēt, ir sociālai tīkli. Gan blogos, gan kaut kādās lapās. Arī tie paši turismu informācijas centri ļoti aktīvi lieto sociālos tīklus un par saviem jaunumiem stāst arī sociālajos tīklos. Līdz ar to es ieteiktu piesakot arī jums, piemēram, ja jums esat plānojuši, nezinu, šovasar apceļot Latgali, tad sameklēt visus turismu informācijas centru sociālos tīklus, piemēram, Facebookā. Lūdzulu, Rēzekni un visus pārējos, piesakot viņiem, un tā jūs uzzināsiet jaunāko informāciju, kādi jauni objekti ir atvērušies, vai, vai kādi jauni piedāvājumi, vai kādi interesanti pasākumi. Nu, tad ir vēl arī tāda reģionālās turisma lapas, tādas kā Visit Vidzeme, Visit Latgale un Latvija Travel. Ir vēl arī citas, ir Exit Rīga, ir Enter Gauja un līdzīgas. Nu, tās ir tās vietas, kur ir ikā apkopotas tās, piemēram, visas Vidzemes novadi, bet tās nav gluži tās pašas pilnīgākās lapas, jo ne visas tur ir iekšā. Vislabāk tomēr ir skatīties konkrēti uz katras novada mājaslapa, katru novada turismu informācijas centra mājaslapā. Latvija Travel arī var skatīties, bet es arī saku, nu tas... Tur ir pārsvarā tādi populārākie un, un, un zināmākie. Ja jūs gribat vienkārši apstīties, kas tur labs ir, nu, tā kā vismaz kaut kādu priekšstatu gūt, nu, tad var arī skatīties šajos Visit Vidzeme, Visit Latgale. Nu, un tad ir vēl tāda lieta kā žurnāli, avīzes, aplikācijas, turisma bukleti. Tā es gribu tā kā mazliet noņemt prezentāciju un parādīt, man īstenībā ļoti liela kolekcija ar dažādiem bukletiem un viskaut ko, kur es tik pa laiciņam ieskatos. Piemēram, ir tāda Latvijas lauku avīzes tematiskās tematiskie pielikumi. Es nezinu, jūs redzat, laikam neredz. Nevar redzēt. Nevar redzēt. Filtrs aizsadz. Filtrs aizsadz, jā. Varbūt šito, ne šito, šito var redzēt. Piemēram, ir tāds žurnāls iznācis ar dabas takām. Viņu izdeva, ja es nemaldos, dienas žurnāli. Nesen kaut kad pavasarī, man liekas, iznāca. Arī esmu šo to atradusi interesantu. Tad es saku, ir tie lauku Latvijas avīzes, es atvainojos, Latvijas avīzes tematiskie pielikumi, kuri man jau ir labu laiciņu, daži ļoti apbružāti šitā. Viņus ik pa laiciņam var arī kaut kur nopirkt grāmatnīcās, un man šķiet, es pēdējo reizi redzēju, vai tik nebija Jumovas grāmatnīcā, arī tie, kas ir tā kā iepriekšējos gados izdoti. Un te arī ļoti, nu, tā kā detalizēti un interesanti ir aprakstīts, un pat izveidots tādi tā kā maršrutiņi jau gatavi, kurus var izmantot. Tad ir vēl, nu, jau tādas nopietnākas lietas, piemēram, ir tādas grāmatas visādas ceļojuma. Tā, šitā, nevar.
Tāda, piemēram, ir ļoti bieza grāmata. Arī var nopirkt, kaut ko sameklēt, palasīt. Ir visādas viņas. Vienkārši grāmatnīcā jāiet un jāskatās. Nu, un tad ir turismā dažādi bukleti, ko izdod turisma informācijas centri. Tos arī var droši ņemt turisma informācijas centros meklēt vai arī vai arī, teiksim, daudz turisma informācijas centri, tā skaitā Ķekavas, izliek šobrīd turisma bukletu savējos arī tirdzniecības centros. Piemēram, mums te Ķekavā ir tirdzniecības centrs Lība, un mums ir stendiņš, kur mēs liekam turisma bukletes. Es zinu, ka Siguldas arī dara tāpatās, viņiem ir šokolādē, ja es nemaldos pēc nosaukuma. Tur arī viņiem ir tāds tā kā turisma bukletu stendiņš, un viņi liek tur savus bukletiņus. Esmu redzējis arī vēl šur citos novados. Tā ka droši tos var ņemt un skatīties, un tie ir pilnīgi bez maksas. Tā, atgriežoties pie prezentācijas. Jā. Kamēr Agrita taisa prezentācijas, gribēju pateikt, vēl ir ļoti labs žurnāls EI. Viņš tā jā, tas arī ir, jā. Jā. Tā, kad jā, ik pa laiciņam parādās arī kāds vēl cits jauns žurnāls, tad tos var apdroši ņemt pirkt un skatīties. Nu jā, un tad tas vienkāršākais variants ir vienkārši Google. Paņemt Google, atvērt Google, ierakstīt, piemēram, Daugavpils, un tad skatīties, kas tur izlec, un tad meklēt pēc tādu veidu, vai ierakstīt, piemēram, nezinu, turismas Ludzā vai turismas Ventspilē, un skatīties, ko tad Google tādā veidā piedāvā. Nu, un tad šajā sakarā es tā kā piedāvāju, ka mēs kopā izveidojam vienu maršrutu. Un tas, ko es gribētu no jums, ka jūs tagad padomājat, kur jūs gribat doties, uz cik dienām jūs tā kā gribat doties, un kādas jūs objektus tā kā gribētu redzēt. Un tad es atvēršu. Tad es atvēršu tūliņu. Varbūt, nu, iedod variants vismaz sākumu, un tad mēs balsojam. Jā. Tādamies. Bet sauciet konkrētas vietas, lai nav tā, ka mēs gribam Latgali, tad Latgali mums tur būs uz 3 nedēļām. Neviens? Nu, ierakstēt čatā iekšā, ko jūs gribat kādu. Uz Liepāju. Jā, es arī. Uz Liepāju, labi, Liepāju. Kolka, labi. Tuliņ. Nu, Kolka, Liepāju, Kurzemē, labi. Pirmais bija Liepāja, tad ņemsim Liepāju. Nu, tā kā es esmu no Ķekavas, tad rakstam Ķekava. Izvēlamies Ķekavu un ierakstam Liepāja. Un viņš ļoti porši smuki parāda, kā mēs varam aizbraukt līdz Liepājai un piedāvā arī tā kā alternatīvos maršrutus. Tātad līdz Liepājai mums ir vai nu 2 stundas 58 minūtes un 226 km, vai otrs variants mēs varam 3 stundas un 5 minūtes braukt un ir 224 km. Tā kā mēs to esam apskatījušies, mēs zinām, cik ilgā laikā mums ir pilnais ceļš līdz Liepājai. Tad mēs varam skatīties arī, kas mums ir pa ceļam. Redz, ka tas maršruts šeit iet. Nu, tad mēs skatāmies, piemēram, mēs varam piemēram, pirmo pietru punktu taisīt saldu. Nu, piemēram, saldu. Mēs varam uztaisīt saldu. Saldu ir... Pie saldus, pareizāk sakot, pie saldus tur ir pie saldus tur ir ļoti foršs Oskara Kalpaka muzejs. Tur ir ārā teritorija un tur ir
dažādi tā kā ārā objekti, ir gan tādas lielformāta, tā kā gleznas, ir tur, var ar tādu tā kā trosīti nobraukt, nu, ja brauc ar bērniem, tad ļoti forša pietur vietiņa. Tur gan baigi ilgi nav ko darīt, nu, kādas, nu, pusstundiņa. Nu, tas, principā, ja brauc uz Liepāju, nu, tas kā pietur punktiņš būtu tā kā ļoti foršs ierakstam saldus. Es konkrēti nerakstīšu, lai ir saldus. Un, un, un. Tad, un tad var redzēt uzreiz, cik tad mums ir līdz saldum. Tātad mums ir jārēķinās, ka mums līdz saldum ir 1:39. Saldumu mēs varam tātad apskatīt to Oskara Kalpaka muzeju. Viņš gan ir bišķiņ aizsaldus, bet nu es ierakstīju saldus. Un tātad 1:39 pierēķinam klāt kaut kādu pusstundiņu tajā muzejā. Un, nu, tad skatāmies, cik mēs, ko mēs vēl pēc tam pa ceļam uz Liepāju gribam apskatīties. Ja mēs, piemēram, gribam vēl kādu pieturu, mēs, piemēram, varam apskatīties kaut ko Durbē. Durbē ir... Durbē ir īstenībā ļoti forša tā kā pastaiga taka. Tur ir pilskalns, var uzkāpt pilskalnā, pēc tam noiet lejā, tur tāds tā kā dīķītis, gar dīķīti pastaigāties un pēc tam izmest loku caur pilsētu. Nu, tur arī kādu nu, stundiņu var pavadīt. Jā, nu tad mums sanāk, ka mēs jau ceļā esam 2:39, bet nu tajā laikā mums noteikti vienmēr ir jāierēķina arī tas, ko mēs pavadam tā kā objektos. Un pats pēdējais, nu tad mēs liekam iekšā, ka mēs braucam tieši taisni uz Liepāju. Nu un tad beigās jau mums sanāk vairs, ka mēs vairs tā kā, kad mēs ceļā pavadam, tik un tik laika, bet es saku, mums tātad vēl ir jāierēķina iekšā, cik tad mēs pavadam tajās apskates objektos. Nu, ja jūs, piemēram, izvēlaties tādus apskates objektus, kas, es jums teikšu tā, jo jūs braucat garāku ceļu līdz kaut kurienai, jo mazāk apskates objektus jūs tā kā varat iekļaut iekšā savā maršrutā, jo tas laiks ceļā ir ļoti ilgs, un līdz ar to sanāk tā, kad pārsvarā sanāk pavadīt ceļā, nekā kaut ko baigi skatīties, un mums ir jārēķina ar to, ka tas ceļš aizņem diezgan daudz laika. Ja tas ir īsāks maršruts, viņš jūs, piemēram, es domāju, ka jūs braucat no Rīgas līdz Jelgavai, kur, nu, nav pārāk ilgs tas laiks, lai aizbrauktu, tad jau tur var salasīt visādus objektiņus un ik pēc kaut kāda brītiņa viņus arī apskatīties. Varbūt ir kaut kādi jautājumi par šo. Un ir jautājums, Agri, to, ko tu rādīji, tā bija karte vai aplikācija kaut kāda jā? Tā ir karte. To var reko, es jums parādīšu. Tā. Es redzēju, jā. Vienkārši ierakstot. Jā, vienkārši ierakstot iekšā reku, te Baltika, man viņš tad bišķiņ rāda to, es nezinu, jūs redzat to Baltiku, mās man rāda to sleju augšā pa visu. Redzam, jā. Jā, ierakstot vienkārši iekšā Google vai Baltic Maps, viņš izmet šitādu te karti. Tā ir vienkārši karte, bezmaksas karte, kuru jūs varat izmantot. Jūs te varat plānot maršrutiņus, meklēt objektus. Reku, te var pat izvēlēties vai nu ar mašīnu, vai, piemēram, jūs gribat iet kaut kur garākā pārgājienā ar kājām. Un vēl ir tāda lieta, kad Baltic Maps man patīk īstenībā, ja mēs neko baigi neatzīmējam, ka pievēlkot tuvāk, piemēram, kad redzēt, piemēram, šeit, visi šitie oranžie bambulīši ir tās tā kā apskates objekti, kurus var, piemēram, nu, ja mēs tur skatījāmies Liepāju, tad mēs mierīgi varam šitā te pavilkt uz priekšu, pietuvināt, un te visi izlec ārā arī visi apskates objekti. Tur gan ir, man liekas, arī kaut kāds naktmītnes klāt, bet uzklikšķinot, reku pievēlkot šitā te klāt,
tur var redzēt, kas tas ir par objektu. Šitam laikam nerādīja. Ā, nē, pludmala pie stadiona. Vai, piemēram, ja tie ir tādu, nu, paņemsim tādu populārāku vietu, ziemeļu molu, piemēram, mēs pievelkam, un mēs redzam, ka tas ir ziemeļu mols. Un arī šādi te var, nu, tā kā plānot to maršrutiņu, nevajag pat nekur, ne turismu informācijas centru lapās, nekur meklēt. Var ievadīt maršrutu no Rīga Liepāja un apskatīties, kas tad, nu, tur apkārt ir. Vienīgais, kad reizēm tur ir tā, ka tur ir ielikts punktiņš, un, bet nav pierakstīts, kas tas tāds ir. Tā arī mēdz gadīties. Man liekas, ka kaut kas līdzīgs arī Google Maps, bet es nezinu, man kaut kā Google Maps galīgi nepatīk. Šitas man patīk kaut kā labāk. Tā, es redzu jautājumu, kā ceļot ar vilcienu vai autobusu. Ar vilcienu un autobusu, ar bērniem, ja godīgi, es ar autobusu neesmu un vilcienu ceļojusi. Nē, mēloju, esmu gan. esmu gan, bet nebieži. Bet jau ar tādiem, nu, jau lielākiem, ar divgadnieku, man liekas, ka, piemēram, ja es braukšu līdz Liepājai, nu, viņš nenosēdēs tā stundas autobusā Liepājas. Bet ar tādu, nu, jau 3, 4, 5 gadi, man liekas, mierīgi var. Nu, ar to autobusu un vilcienu ceļot visdrīzākais jādara tā, kad ir jāizvēlās vieta, kur jau iet vilciens un autobuss. Kur ir, piemēram, nu, kur ir ērti ar vilcienu un autobusu nokļūt. Piemēram, ja Rīgā iesēžās vilcienā, tad mierīgi var aizbraukt gan uz Salaspili, gan uz Ogri, gan uz Ikšķili, gan uz tālāk, kur viņš tur iet, man liekas, ka līdz par Daugavpilī var aizbraukt ar vilcienu. Un līdzīgi jau ir arī ar autobusu, kad vienkārši ir jāmeklē tādas vietas, kur tas autobus iet tiešo. Nu, kad uz Rundālspili es noteikti, nu, uz turien nevar aizbraukt ar vienu transportu. Uz Rundālspili var aizbraukt līdz Bauskai un pēc tam, nu, pārsēžoties no Bauskas uz Pilsrundāli. Bet, piemēram, uz tādām lielākām pilsētām, ja iesēžās Rīgā autoostā vai dzelzceļa stacijā, nu, tad mierīgi. Cēsis, Kuldīga, Daugavpils, Liepāja, Ventspils, visas tās lielās pilsētas, tur jau var mierīgi aizbraukt. Tikai jārēķinās ar to, kad ar autobusu un vilcienu būs, nu, mazliet nērtāk nekā ar mašīnu, bet braukt jau var. Mēs esam, piemēram, braukuši kādus pāris gadus atpakaļ, mēs esam braukuši ar vilcienu uz Jelgavu, aizbraucām līdz Jelgavai, izkāpām ārā un staigājām pa pilsētu. Apskatījām objektus. Man liekas, ka mēs no rīta aizbraucām un kaut kādos, neatceros, nu, 4-5, man liekas, mēs jau bijām mājās. Vajag vienkārši izvēlēties tādas pilsētas, kur var ērti, nu, tā kā ērti aizbraukt un ērti arī izstaigāt. Piemēram, tās pašas Cēsis, ja aizbrauc ar vilcienu, ne, ar autobusu līdz Cēsīm, tad, nu, tur mierīgi var to dienu pavadīt un braukt tā kā vakarpusē arī mājās. Cēsis ir ļoti tāda kompakta pilsētiņa, kur var visu droši ar kājām iztaigāt. Līdzīgi jau ir arī Liepāja īstenībā, kad tie centrālie objekti jau tur arī ir visi uz vietas. Un, nu, ja vēl brauc uz divām dienām, nu, tad var izvizināties, piemēram, ar Liepājas tramvaju. Tramvajs tur arī tāds foršiņš ir. Tāpat tās arī Daugavpilī, tur arī ir tas, viņiem tas pašs vietējais tramvajs, kur arī var ar, aizbraukt gan līdz cietoksnim ar tramvaju vai aizbraukt var, gan vēl tur kaut kur, man liekas, varējies kaut ko. Mēs esam starp citā braukuši, mēs esam aizbraukuši ar mašīnu līdz Daugavpilī, un lai tur nav jāmīsās daudz pilsētu ar mašīnu, mēs esam braukuši ar tramvaju uz Daugavpils cietoksni. Tas mums bija tāds tā kā savu veidu piedzīvojums. Varbūt ir vēl kāds jautājums, kas nav čatā ierakstīts. Ok, tad mēs ejam tā kā tālāk, tuliņ. Tā, tuliņ atkal nošērošu prezentāciju. Un...
Tā. Nu, tad ar tādu ceļošanu, tā kā lielo esam tikuši galā, tad mēs varam pāriet pie pārgājieniem. Pārgājienos mēs kā esam sākuši doties salīdzinoši nesen, jo pirms tam mēs pārsvarā gājām pa dabas takām, kuras ir daudz maz pieejamas ar bērnu ratiem, jo mūsu jaunākais gājējs vēl bija pārāk maziņš. Bet šobrīd, nu jau mēs no kaut kāda rudens esam tā kā pilnvērtīgi gājēji, un jaunākais gājējs arī dodās pats ar savām kājām. Un tas, ko es tā kā ieteiktu tiem, kas tā kā vēlās uzsākt, tie, kas vēlās uzsākt pārgājienu iešanu, es ieteiktu, ka vispirms ir tas, ko nu, tā kā jāizvēlās piemērotākais garums. Vai nu takai, vai nu kādam citam pārgājienam, ne pa taku vai pa mežu vienalga. Kad nevajag pārspīlēt, kad nevajag domāt, ka tas bērns varēs noiet, piemēram, tagad uzreiz un uz sitienu 15 km. Viņš visdrīzākais nevarēs noiet, viņš labi, ja noies kaut kādus 2-3 km. Šobrīd tā aktīvi ejot un staigājot, šobrīd mans jaunākais gājējs var noiet maksimums 5-6 km. Ja ir vairāk, nu, tad jau vairs tā kā jau ir nogurums un vairs nevar. Bet pozitīvi ir tas, kad viņš var noiet, ja mēs, piemēram, esam nogājuši 5 km, tad pēc kaut kādām atpūtas divām stundām viņš var noiet vēl. Nu, varbūt ne gluži 5, bet nu kāds 2-3 noteikti. Un nu jā, un izvēlēties arī piemērotu grūtības pakāpi. Es neieteiktu uzreiz doties, piemēram, uz tādām sarežģītākām vietām un sarežģītākām takām, sākt ar pašu vienkāršāko. Sākt kaut vai paņemt kaut kādu vienkāršu dabas taku, kas ir kaut kādus maksimums pusotru, 2 km garu ar foršu iekārtotu laipiņu un iet pa turieni. Un tad ar vienu pakāpeniski mēģināt palielināt to gājumu. Tad tas, ko es vienmēr tā kā saku, kad ir vajadzīgs līdzi jāņem ūdens, arī ziemā. Jo tas ir tas pats svarīgākais, kad ir nepieciešamība tā kā padzerties. Tas nekas, ka jūs varbūt viņam nedzersiet, bet nu, ūdenim ir jābūt līdzi vienmēr. Karstā laikā ir sevišķi. Tad tas, ko var ņemt līdzi, tas ir kaut kādas uzkodas piknikam, un augstā laikā tā noteikti ir silta tēja. Mēs paši līdzi neņemam neko baigi tādu sarežģītu. Parasti tie ir vai nu cepumi, vai nu kaut kādi muslī batoniņi, vai nu kaut kādas nelielas maizītes. Jo vienmēr ir jāatceros to, ka jo mēs vairāk saliksim savu tā kā, somā, jo mums tas būs smagāk tā kā nesišana. Tad, līdz ar to liekam tik daudz, cik mums ir pašiem ērti nest, un nu, nevajag tur pārspīlēt. Ja jūs, piemēram, domājat, ka jums būs ilgāks pikniks kaut kādā vietiņā, nu, tur var paņemt desiņas, vēl tur kaut ko, bet, nu, dieva dēļ nestiepiet it sevišķi pirmajās reizēs kaut kādās, kad jūs tikai sākat vēl iet, dieva dēļ nestiepiet līdz tur kaut kādas katliņas zupām un vēl nezinu, ko kaut kādas tur vārāmās kanniņas un vēl kaut ko tādu. Nē, nu, ja jūs, protams, esat pārliecināti, ka jūs varēsiet to visu panest un jums būs ērti, tad var ņemt līdzi. Bet pēc manas pieredzes arī ejot tos garākos gabalus, tur 5-6 km, pilnīgi pietiek, ja mums ir līdzi kaut kādi cepumi vai kaut kādas nelielas maizītes, un ar to pilnīgi pietiek. Pēc tam pēc gājiena vienkārši sakāp mašīnā, aizbrauc kaut kur, paņem šobrīd līdzņemšanai, viss piedāvā ļoti daudzās vietās ēdienu, var paņemt ēdienu kafejnīcā un aizbraukt kaut kur uz kādu piknika vietu un pakpiknikot.
Nu jā, tātad neņemt līdzi neko smagu, bez kā var iztikt. Neņemiet līdzi, tur, piemēram, nezinu, kaut kādas tur spēles, bumbas un kaut ko tam līdzīgu. Jo nu, nav garantijas, ka jūs viņus izmantosiet, un nav garantijas, ka jums viņš kaut kur pusceļā, nu, ka pusceļā tas mazais cilvēks nebūs šausmīgi noguris, un beigās jūs nesīsiet gan to, to ko jūs esat līdz paņēmuši, gan arī to mazo cilvēku. Mums tā ik pa laiciņam, nu šobrīd jau vairs nē, bet pašā sākumā tā bija, kad nogāja pusceļu un otra pusceļa teica vienkārši viņu nesa. Tad noteikti ģērbieties atbilstoši laikapstākļiem un noteikti velkiet piemērotas apavus kājās. Ar piemērotiem apaviem šeit, es domāju, ne tikai kaut kāds speciālos tur pārgājienu apavus, jo mēs, principā, mums nav tādu speciālo pārgājienu apavu vai speciālo pārgājienu apģērbu. Kas mums ir mājās, to mēs arī ģērbjam. Šeit vairāk es esmu domājis to, ka ja līst ārā lietas, tad labāk tomēr uzvilkt kājās kaut kādas gumīniekus vai kaut kādas ūdens necaurlaidīgos, nu, lai tās kājas tomēr ir sausas. Un savukārt vasarā censties ķert tā, lai ir ērti iet un nu, nav grūti iet, piemēram, ar tie pašiem gumīniekiem, ja ir sausas laiks, nu, tad, ja tur būs kaut kāds mitrums, novelk apavus, pāriet pāri un uzvelk atpakaļ. Jā, un tas, ko mēs parasti arī ņemam līdzi, ne tikai braucot uz kaut kādām vairākām dienām, bet arī kaut kādā, ja mēs braucam uz vienu dienu un zinu, ka mēs iesim pa kaut kādu taku, kur, nu, kur ir kaut kāds slapjums, mitrums vai kaut kas tam līdzīgs, mašīnā noteikti rezervas apģērba kārta un rezervas apavi, lai tad, kad atnāks atpakaļ, ja nu gadījumā ir bijis kaut kur sanācis, kaut kur iekrist vai saslapināties, tad, nu, tad mašīnā vismaz var pārģērbties. Un, nu jā, nu tad cik tu to garu pārgājienu izvēlēties? Tātad, nu tas jau ir tas, ko es teicu, kad ir jāsāk ar nelielām takām un pakāpeniski palielinot to garumu. Un kur tad var meklēt tās takas? Meklēt var gan internetā, gan sociālajos tīklos, gan blogos, gan jau ir arī ļoti daudz gatavi maršruti, kas tiek bez maksas piedāvāti un maršruta apraksti, kurus var izmantot kā pamatiņu, sev tā kā pielāgojot. Un otrs variants ir meklēt vienkārši pašiem, izvēlēties kādu vietu, uz kurieni gribas doties, ielikt kartē punktu, apskatīties, uz kuru pusi tad iet, nu un tad iet. Tajā pašā Baltika maps, ko es jums rādīju, tur arī var izmērīt ļoti labi, cik tad ir tas garumiņš, ko jūs tā kā, tā, to es jums laikam neparādīju, nu to es jums varu parādīt. Cik ir, tur var ļoti labi izmērīt, cik ir tas garums, cik jūs piemēram, cik jūs esiet, tā kā, izvēlējušies noiet. Tā, tūlīt nošārošu vēlreiz karti. Tā, šeit stūrīti ir tādas, tāda rīki. Nu, piemēram, paņemsim, ka mēs gribam sākt iešanu. Nu, ja atvērās skrunda, nu tad lai iet skrunda. Ka mēs gribam sākt iešanu skrundā. Paņemam šo te zīmulīti. Paņemam šādu te lociņu tā kā, un ar to lociņu ieklikšķinam tad sākuma punktu. Ieklikšķinam sākuma punktu, un tad viņš mums ļauj zīmēt uz visām pusēm. Un tā mēs varam uzzīmēt, cik tad ir tas attālums, ko mēs esam izvēlējušies. Nu, piemēram, mēs gribam iet uz to pusīti, mēs iezīmējam šādi te. Nu, re, piemēram, aiziešana līdz Rudzkalniem. Ir 1,9 km. Un tad mēs skatāmies, vai mēs varam noiet, vai nevaram 1,9 km. Nu, līdzīgi var tā kā rīkoties ar jebkuru vietu, vai, piemēram, zīmēt, cik ir, piemēram, ja mēs esam izdomājuši, ka mēs gribam iet gar Ventas krastu, ieliekam sākuma punktu,
Un tad zīmējam, cik tad mums ir tas attēlums, kur mēs varam tā kā, nu, aiziet. Piemēram, šeit no Ventas kalniem līdz Ventām ir 2,18 km. Nu, protams, mums ir jāskatās, lai nebūtu tā, ka mēs tur ejam pa kaut kādām privātajām teritorijām. Un vislabāk tomēr ir skatīties kaut kādās, nu, var skatīties kadastrā LV, vai tur ir kāda privāta teritorija, vai tur ir pašvaldība, vai kaut kas tamlīdzīgs. Bet Latvijas valsts mežiem ir ļoti laba karte, kur ir atzīmētas Latvijas valsts meža teritorijas. Un līdz ar to tur var apskatīties, vai tur ir Latvijas valsts meža teritorija, vai tur ir kaut kāda privātā teritorija. Un nu, tādā veidā arī sastādīt savu to maršrutu, lai mēs kaut kur nevandītos par kaut kādām privātajām vai aizliegtajām teritorijām. Tā, atgriežīsimies atpakaļ pie prezentācijas. Un tā. Tā. Nu, tad tas, ko es iesaku, ja jūs esat izdomājuši, ka jūs gribat doties pārgājienā, nu, tad vienkārši riskējiet un ļaujieties. Ja jūs izdomājat, ka jūs gribat iet, piemēram, 5 km pārgājienā gar Gaujas krastu, ejiet, bet ar tādu domu, ka, ok, mēs esam izdomājuši, ka mēs ejam to 5 km pārgājienu, ka mēs ejam 5 km pārgājienu, bet, nu, ka mēs esam gatavi, ja kurā brīdī arī, tā kā, pārtraukt un doties atpakaļ. Ka mēs, piemēram, esam izdomājuši, ka mēs 5 km iesim, bet noejam tikai 1 km. Un tas nekas. Vienkārši pakāpeniski un ar laiku varēs noiet arī tos 5, bet nu sākt ar mazumiņu. Jā, nu tad ir tas savas dažas idejas pārgājieniem. Tas, ko es esmu sākusi darīt, to, ko mēs tā kā darām, tas ir meklēt netik populāras vietas. Reizēm nedaudz parokoties internetā, nedaudz parokoties par kaut kādiem vecākiem turismu puklotiem vai nedaudz parokoties par kaut kādām turisma informācijas centru lapām, var atrast ļoti daudz interesantas vietas. Tā, piemēram, mēs atklājām, kad ir tādas karogu alas, kuras ir nedaudz ieslēptas. Un nav tā baigi pieejamas, bet tur agrāk ir bijusi kaut kāda tā, ka šobrīd viņa laikam tā kā nav, bet ir laikam atkal plānots atjaunot. Un tad ir atkal ir tādas zivtiņu atsegumi, ko mēs atklājām. Zivtiņu atsegumi atrodas netālu no vecajiem klintīm. Vecajiem klintis ir uz vienu pusi, savukārt zivtiņu atsegumi ir tā kā uz otru pusi, ejot virzienā uz Ķurbļagu. Un, nu, tur gan ir gan labs gājiens, beigās sanāca laikam, ja es nemaldos, turp un atpakaļ mums sanāca kaut kādu pie 6 km, bet tur sanāk ļoti plašs pārgājiens. Tur ir divas upītes, kur var šķērsot, vienā ir tiltiņš, otru jāšķērso pāri akmeņiem lecot, bet beigās izrādījās, ka tie zivtiņu atsegumi ir ļoti plašas tādā, garas klintis. Nu, tad ir vēl viens variants, ko var izvēlēties. It sevišķi, tas ir tā kā sākumā. Var izvēlēties arī, piemēram, pilsētas pārgājienus. Piemēram, doties no vienas vietas pilsētā uz otru. Vai doties kaut kādā vietā, kur jūs zinat, ka, piemēram, ir kaut kāds pilsētā dabas objekts un doties uz šo te dabas objektu. Mums tāds viens pēdējais pilsētas pārgājiens bija došanās uz Melnā kolku Kuldīgā. Sākām mēs Kuldīgas centrā un gājām meklēt Melnā kolku. Melnā kolka ir vienkārši Ventas stāvkrasti. Nekas jau tur baigi dišs nav, vienkārši parasti stāvkrasti. Bet, nu, sava veida tāds pārgājiens beigās sanāca, ka mēs arī diezgan daudz nogājām. Nu, tad ir vēl viens variants, ko var darīt, tas ir doties kādā tādā neparastā ekspedīcijā.
Viena tāda mūsu ekspedīcija bija, mēs meklējām, es atradu vienā vecā turisma bukletā, kad netālu no, tagad es vairs, ne, ja nemaldos, no, no priekuļiem, ja nemaldos, vai no, prie, ne, no priekuļiem, tur ir tāda gudinieku kadiķu audza. Mēs neko baigi necerējām, ka tur kaut kas būs, jo buklets bija jau vecs, labi jau laicim stāvējis, bet mēs noriskējām, devāmies šajā te ekspedīcijā, atradām arī to kadiķu audzi, kadiķi gan tur diezgan iznīkuši jau bija, bet nu, pats piedzīvojums, pati ekspedīcija, kad gribās kaut kur kaut ko neparastāku, tad izvēlēties tādus, nu, galīgi varbūt nezināmus objektus, doties apstīties, kas tur ir beigās. Nu jā, vēl var, piemēram, ļoti labi tā kā pastaigāties arī tā kā savu veidā pārgājienus var veidot ar dažādām, tā kā izmanto dažādas aplikācijas, piemēram, Actionbound vai Roadgames vai cilpo ļoti tādas dažādas, piemēram, izvēlēties kādu vietu, kur iet un uzspēlēt kādu cilpo spēli. Tā. Nu jā, šeit mēs varam mazliet parunāt par to, par tām lietām, par, vai par takām, kas ir izbraucams ar bērnu ratiem. Tā kā mums kādu brīdi, kādu periodu tas bija aktuāli, es arī tā kā meklēju internetā, kur ko var apskatīties un izbraukt ar bērnu ratiem. Informācijas nav daudz, bet ir. Viena no tādām jaunākajām lietām, kas ir uztaisīta, tas ir tā kā Mapeirons karte. Tūliņus jums parādīšu. Tātad Mapeirons karte, kurā ir atzīmēti objekti, kuri ir pieejami invalīdu ratiņiem, nu un tad līdz ar to arī ar bērnu ratiem. Šeit var, piemēram, izvēlēties, nu, vienalga, šeit ir kaut kā tā. Šeit pat var, jā, nu, šeit var izvēlēties arī pēc tiem parametriem dažādiem. Un, piemēram, uzklišanot uz dabas takas, šeit parādās visas dabas takas Latvijā, kuras ir pieejamas gan ar invalīdu ratiņiem, gan ar bērnu ratiem. Es gan nezinu, kāpēc te viņiem iztrūkst šis te posms. Es pieņemu, ka viņi vēl nav apsekojuši, bet gan jau, ka kaut kad rīks tiks palpildināts. Izskatās, ka viņi vairāk tā kā koncentrējušies uz šo daļu. Tas ir tā kā viena lieta. Un tad otra vieta, kur var meklēt tā kā informāciju vai tā taka ir pieejama ar bērnu ratiem, tas ir dabas aizsardzības pārvaldes mājaslapā, ir sadaļa takas, kur ir uzskaitītas visas dabas aizsardzības apsaimniekotās takas. Un, piemēram, atverot šo te vienu kaut vai taku, šeit var redzēt tātad, kur viņi atrodas. Ar visām GPS koordinātēm, neliela aprakstiņa, bildītas. Un tad ir apakšā tāda lieta kā vidas pieejamība. Un šeit ir ļoti skaisti uzrakstīts, ka nav piemērota personām ar kustību traucējumiem un apakšātājiem un bērnu ratiņiem. Un vēl šeit ir ļoti tāda forša lieta, kas ir rakstīta, cik ilgi tad paiet tas laiks, cik tad tajā tā kā pavadīt. Šāds pats ir dabas aizsardzības pārvaldes aplikācijā dabas turismus. Tur arī var apstīties, vai tā, ka ir pieejama vai nav pieejama ar dabas. Principā tas ir tas pats, tikai šis ir interneta versija un aplikācijā savukārt ir tā kā aplikācijas versija. Nu, un tad kur vēl var meklēt informāciju? Nu, tie ir sociālai tīkli, meklēt profilus, kas veido aprakstus par dabas takām, kas ceļo kopā ar bērniem.
kas ied dabā ar bērniem un kam ir šobrīd tā kā aktuāli arī šī pati lieta, kas ir saistīta ar bērnu ratiem. Un meklēt informāciju tur. Nu, tad ir tādas alternatīvas. Es gan neesmu šādu alternatīvu izmantojusi. Man tas tā kā nebija aktuāli, bet ir alternatīvas tātad doties dabas tā kā tur, kur viņi nav pieejami ar bērnu ratiem. Var doties gan ar slingu, gan ar ķengursomu, pārgājienu somu un ergosomu. Un tā es esmu ielikusi tādu tā kā linku uz gandru, kad nav obligāti uzreiz tā soma jāpērk. Viņu var arī, piemēram, izīrēt uz kādu izmēģināšanas versiju, izīrēt, piemēram, šeit nu, tā summa arī nav nemaz tik liela, lai viņu nevarētu izīrēt. Es pieņemu, kad ir vēl kaut kādas lapas, vienkārši gandrs ir tas, ko es tā kā zināju, tāpēc es viņu šeit ieliku. Kad pamēģināt, nu, cik tad ir ērti, un nu, šeit atkal ir tas jautājums, meklēt vienkārši to, kas pašiem ērtāk. Iet ar ratiem vai iet ar kaut kādām citām alternatīvām veidiem, bet, nu, es nezinu, man liekas, ka mazām pādiem pavisam maziem bērniņiem tomēr tās somas nebūs baigi ērtās. Tur bišķi lielākiem viņas varētu izmantot. Bet es varu agri piebilst. Jā. Es gāju ar pavisam mazu bērnu ar slingu. Viņu ir grūti iemācīties likt. Es iesaku iet pie speciālista iemācīties. Ir Latvijā speciālists, kas apmāca vai citī skatīties YouTube video, jo tur ir ļoti svarīgi, lai bērnam ir tas atbalstiņš, tīpaši līdz 4 mēnešiem. Un vispār ergosomas iesaka tikai no, man liekas, 4 vai 6 mēnešiem. Tā kā agrāk vispār šādas somas nav veselīgi bērnam. Kā, jā. Nu jā, tāpēc es saku, tur labāk tur vienkārši ir izvērtēt, kā pats vēlās un nu, tad, skatīties pēc apstākļiem. Jo es tādu summas vispār neesmu pat izmantojis, es arī slingu neesmu izmantojis, mums pārsvarā viss bija ar ratiem un man nav pieredzes. Laurai, redz, ka mazliet ir pieredze tā, kad, bet es saku, tas ir katra paša individuālā izvēle un katrs var tā kā mēģināt, kā viņam pašam ir ērtāk. Tā. Nu, te es esmu sarakstījis veselu rindu ar takām, ko var iziet ar bērnu ratiem, kurus mēs esam paši apmeklējuši un paši arī gājuši, un kuras var teikt, ka, nu, ka tiešām tur var iziet ar bērnu ratiem. Protams, varbūt, ka kādreiz ir kaut kāda lieka saknīta vai kaut kas mazliet tur kāds pacēlumiņš, un nu, tur nākās bišķiņi var piepacelt vai mazliet tā kā pārnest, bet šīs ir tās takas, kuras nu, tiešām var iziet. Bet šīs nav visas takas, šīs ir tikai tāda neliela daļiņa. Man ir ļoti maz tikai viena taka no Latgales, jo mēs paši īstenībā tur esam maz bijuši vēl. Mēs gan ceram, ka mēs varēsim šogad uz to pusi tikt un vismaz kaut ko apskatīties. Bet, jā, nu, pārsvarā šeit ir tātad Zemgale, Sēlija mazliet, Kurzeme un Vidzeme. Tā, nu, te ir nedaudz bilžu. Nu, jā. Un tad mēs esam nonākuši pie tādas sadaļas kā īsē darbdienu izbraucieni. Īsē darbdienu izbraucieni, tas ir tā, ka mēs esam šobrīd uzsākuši tādu, tā kā, nu, tradīciju, var teikt, kad šobrīd tā kā vakaros ir diezgan ilgi gaišs, nu, tad tas laiks ir jāizmanto, un pēc darba dienas beigām, kas parasti ir pulkstens sešos, mēs dodamies kaut kur vienu stundu braucienā no mājām, un dodamies mēs pārspēlos tām takām, kas brīvdienās parasti ir ļoti noslogotas. Un tā mēs esam šobrīd jau apmeklējuši gan Lāčupītas dendrārija, kas brīvdienās ir pilns. Mēs bijām vakarā, tur bija tikai mēs un vēl divas ģimenes, ja es nemaldos. Tā mēs esam bijuši Kangaru takā un Kangaru skatu turnī, kur arī parasti brīvdienās ir ļoti daudz cilvēku.
Un tajā vakarā, kad mēs bijām, man liekas, ka bija vēl kaut kādas mēs un vēl trīs vai četras mašīnas. Un, nu jā, un tas, kas ir vakaros īpaši, ir sevišķi šobrīd, kad saule iet kaut kur mazliet pēc deviņiem, kad izjot taku ļoti bieži ir ļoti skaisti saurieti. Un iespējams, ka brīvdienās aizbraucot uz to taku, to saurieti, nu, ja nu vienīgais brauc vakarā, bet pa dienu jau nu tādu saurietus neredzēs. Un nu, tas patiesībā ļoti foršs tāds veids, kā izstaigāties pēc tās garās darba dienas pie datoriem un pie planšetēm. Un apskatīties tā, kas mierīgi, klusi un bez steigas un bez drūzmas. Un, nu jā, un te es ieteiktu vienīgais to, ka ir jāizvēlās tāds taks, ko var iziet līdz, tā kā, līdz tumsai, jo nu, nebūs patīkami brist pa taku, kur pilnīgākā tums un nevar saprast, kur tur vispār gals un, un cik ilgi vēl jāiet. Bet tas ir tas, ko mēs tā kā esam kā tradīcija ieviesuši, tad, kad mums ir tad iespēja vakaros, cik mēs varam doties uz kādu no takām. Tā mēs jau esam diezgan daudz tūmā apbraukājuši. Parasti, es saku, mēs izvēlamies tā līdz stundas braucienām no mājām, jo parasti ir jārēķinās ar to, ka arī nu, tā kā atpakaļ ir jānokļūst. Tā, nu jā, un tas arī man ir viss. Paldies un tiekamies dabā! Varbūt ir kādi jautājumi. Jā, Laura, varbūt tev ir jautājumi, ja kāds vēl no dalībniekiem domā. Es varbūt tikmēr palaidīšu anketu, kamēr jautājumi. Kā tu plāno agritos vakara pārbraucienus? Tu tā kā spontāni vai jums arī plānojat jau iepriekš? Tas vispār ir spontāni. Es skatāmies, ka ārā ir labs laiks, nu tad tā kā šobrīd ir, nu šodien arī ir foršs laiks. nu, lietas laikā mēs nekur nebraucam. Mēs apskatāmies, ka o, forši būs foršs labs laiks, foršs vakars. Apskatos vienkārši tai pašā kartē, cik nu tālu tur kāda taka ir, cik mēs tālu varam aizbraukt un braucam. Nekā īpaši neplānoju. Bet kā tu vispār pieraksti idejas? Jo man liekas, man ir problēma pierakstīt idejas. Man ir tur Facebookā sasaivots, viss kaut kas, man ir kaut kas uz lapiņā, man viss kaut kas ir sarakstīts. Un reāli, kad man saprot, ka šitāds spontāns vakars ir, kad es vispār neatrodu, kur braukt. Kur tu viņas saglabā tās idejas? Un kādā enciklopēdijā tev ir? Man tu vienu brīdi bija tāds blociņš, kur es pierakstīju, bet es to blociņu jau esmu kaut kur pazaudējusi. Visvienkāršākais, kurus pēc tam arī atrodu to savu, ko es tur tā kā iesaivojusi, es nu, uztaisu screenshotu vienkārši kaut kam. Es ieraugu, op, tur forša taka, kur es gribētu aizbraukt noskrīnoju, man viņš telefonā saglabājās, un tad jau es pēc tam skatos vienkārši, ko es tur esmu saglabājusi. Bet var jau tur visādi, nu, tai pašā Instagram, Pirmā jau tur var tā kā ielikt, ka tu tur gribi, ka tu viņu tā kā ieglabā sev, un, bet es tādu, nu, es tā neizmantu, es pēc tam tāpat neskatīšos, ko es esmu saglabājusi. Citreiz ir kaut kas tāds, kur, piemēram, ieraugu, es nezinu, kaut kādu rakstu par kaut ko, un tad vienkārši arī tā patās telefonā noskrīnoju un kaut kur telefonā ieglabāju. Nu, vēl man ir tāda lieta, kad to gan es esmu tā kā uztaisījusi, tādu baigo sarakstu. Man ir baigais saraksts ar 20, nu jau 23, bija 22, nu jau 23 zoodārzi, ko mēs neesam vēl apmeklējuši Latvijā. Un tad man ir tāds tā kā čeklistiņš, kur es telefonā vienā aplikācijā esmu ielikusi. Un tad, kad mēs tur esam, tad es ieklikšu, un mēs esam bijuši. Un tad redzu, cik man vēl ir palikuši, un cik man vēl ir jāizbrauc, un cik mēs esam jau pabijuši. Tas gan man ir. To es vienkārši apzināti tā kā skatījos visās novada mājaslapās, kādas ir tās saimniecības un zoodārzi, kur var aizbraukt un uztaisīt tādu speciālu sarakstu. Bet tādu var taisīt īstenībā arī nu, ar dabas takām, piemēram, ieraugam foršu dabas taku, paņemam, uztaisam čeklistu, salikam iekšā un tad tik eksējam, kur mēs esam bijuši, kur neesam bijuši.
Bet es parasti īstenībā, kad mānoju kaut kādas maršrutas, es zinu, ka es, piemēram, esmu redzējis kaut kādu foršu objektu, es tur gribu aizbraukt, es viņu tā kā sev iesēvoju, un tad pēc tam skatos, kas tur apkārt ir, ko es vēl tur varu apskatīties un meklēju tādā veidā. Varbūt Agri, ir vēl kāds jautājums. Jā, Agri, tas, tu minēji, ka tu strādā turismu informācijas centrā. Varbūt tu mums arī stāstīt, ka pēdējos gados, kurš ir tas reģions, kur kaut kas jauns top visvairāk. Es zinu, ka esmu pati no pieredzes pamanījusi, ka Latvijas valsts meži, jā, jo viņiem, man liekas, ir tādas nu, super kvalitatīvas taksas Latvijā, un arī objekti ir vienmēr tādi pamatīgi un pārdomāti. Bet varbūt tu kaut ko vari izstāstīt, kas ir tāds, kur vairāk attīstās, kur kaut kas jauns, jo mēs jau atceramies visu tās nu, galvenos objektus Latvijā. Varbūt tev ir kāds ieteikums. Kur būtu vērts īpaši? Nu, pēdējo gadu laikā, īstenībā, es nezinu, man liekas, ka Liepāja ļoti attīstās. Tur ir tik daudz viss kaut kas jauns šobrīd. Viņiem tagad pat nesen kaut kad es redzēju, ka viņiem būs kaut kāds vēl jauns muzejs, kas ir atjaunota tāda, tā kā veca viesnīca atjaunota. Kaut kas tāds, es tagad baidos samelot, bet jā, viņi tur plāno arī muzeju un tā kā... Liepājā, jā, nu Liepājā, jā, nesen vēl, tad, kad vēl varēja, Liepājā bija arī, nu, tā kā atjaunots tas spā kompleks, kas viņiem ir olimpiskajā centrā, un mēs tieši uzreiz pēc tās atjaunošanas arī paspējām vēl pirms Covida arī tur aizbraukt, un īstenībā man ļoti patikās, nu, nav tur nekāda super truper, tur salīdz, piemēram, to līvu apvarku, nu, nav nekas tur tāds baigi, bet tur ir mierīgi, tur nav daudz cilvēku, Tur var visu mierīgi, tev nav jāuztraucās, ka tu kaut kur pazaudēsi bērnu, tu viņi tev ir tā kā redzamības zonā un nu, nav tās drūzmas. Tā drūzma, man liekas, ka, piemēram, tai pašā līva, nu, tiem, kam patīk trūbas, tur nebūs ko darīt. Bet tiem, kam, piemēram, maziem bērniem, tiem pašiem viengadniekiem, divgadniekiem, tur ir tāds foršs mazs basēniņš. Mums ļoti patīkās tāds, nu, Ja brauc uz Liepāju un tas olimpiskais centrs ir vaļā, tad droši tur var arī kādā, ja brauc vasarā un pēkšņi ir slikta diena, lietus un gribējās uz jūru, bet līst lietus, tad droši var doties uz olimpisko centru. Nu vēl tāds, ko esmu pēdējā laikā dzirdējusi, kas ļoti tā kaut kādas, nu ik pa laikam jau parādās kaut kādi jauni objekti. Pēdējais, ko es arī tādu redzēju, tur pie Valmieras, tur, kur ir zilais kalns, tajā zilā kalna ciematiņā, tur ir kaut kāds jauns piedāvājums, tur var izbraukt ar tādu, nu, to vilcienu drezīnu, tā viņi pareizi sauc. Iepriekš gan jāpiesakās, bet tā cena tur arī nebija liela. Tas tāds tā kā jauns piedāvājums, kuru var droši izmantot. Kas vēl tāds? Man tagad tā uzreiz nenāk prātā, kas vēl varētu būt tāds. Nu, katrā pilsētā jau kaut ko var foršu atrast, un ne tikai pilsētā. Arī nevajag baidīties, piemēram, braukt uz kaut kādām mazākām tādām. Jo, piemēram, es vēl gan pati neesmu bijusi, bet cik esmu dzirdējusi Balvos un Viļakā, tur arī esot diezgan daudz viskaut, kas gan dabas takas, gan arī tur. Foršs laikam tāds tā kā parciņš, kur var pastaigāties. Vienkārši vajag izvēlēties, kur doties, paskatīties, kas tur ir un nu, braukt. Tā, es redzu, ka tur ir čatā kaut kas ierakstījis. Tā, skrēļritenis. Jā, skrējritenis ir tā viena lieta, kuru var izmantot arī, ja, piemēram, bērnam patīk braukt uz skrējriteni, tad droši to var izmantot. Mūsējām divgadniekam skrējriteni, nu, vairāk es gan domāju, divdaps, es atvainojos, man tik aķis. Mūsējām ir divdaps, kuru viņš tā īsti tā kā vēl pagaidām negrib braukt. Bet, ja bērnam patīk, droši var ņemt līdzi, un tad es pieņemu, ka tad visdrīzākais arī var arī vairāk nosteigāt. Jā, vakariņa problēma. Nu, vakariņa problēma var atrast
tā, ka paņem vienkārši līdz desiņas, paņem kaut kādas salātiņas, kaut ko tādu, un aizbrauc uz dabas taku, un tā rīko vakariņas dabas takā. Un vakaros tur parasti piknika vietas, nu, es neesmu redzējis, ka būtu baigi aizņemts kaut kur. Nu jā, tādās populārākās vietās, tur, kur ir tā kā tuvāk pilsētām, nu tur var būt, kad ir aizņemtas, bet, nu, tādās nomaļākās vietās vakaros piknika vietas visas ir brīvas. Liks brīnišķīgi ideja, Agrita, es pilnīgi nevaru sagaidīt, kad es pirmajā vakarā, tagad tu man tik parši tā atmodināji vasaras sezonai, ka jābrauc vakariņās kaut kur ārā pie dabas. Un tagad jau arī īstenībā, nu jā, terases ir atvērts, bet lielam jau turpinam jau to līdzi paņemt ēdienu. Daudz jau nu, jā. Mazliet tikai mainīt. Kafēnītes restorāni tomēr vēl joprojām ir ierobežoti, viņi strādā tikai līdz 9, bet pikniks varbūt gribās tā kā ievilkties līdz 10. Jā. Nu jā, nu tas, ko... Jā. Ko tu vēlēsi teikt? Es saku, nu tas, ko es iesaku, vienkārši nebaidīties, vienkārši izvēlēties to vietu, kur gribās doties un doties. Nevajag baidīties. Un nevajag arī baigi plānot. Vajag kaut ko, nu, tā pamatiņu paņemt, bet baigi plānot nevajag, jo, nu, tā plānošana ir tā, kad var sanāk trīpēc tam tā vilšanās, un tad atkal ir tas, nu, tāds, kad, nu, ai, nu, ko tad es tur braukšu, man jau trakā, nu, kas kaut kas tur nebūs, vai, nu, tā, bet, nu, ļauties. Jā, un tu pieminēji vārdu vilšanās, man visu laiku arī gribās papildināt tavu teikto, ka jā, kad ir vērtīgi ieklausīties gan tavu, gan citu pieredzi, kā ar tiem mazajiem bērniem doties ar mazākiem, bet man liekas vērtīgi ir paturēt arī prātā katra izvērtēt to savu individuālo bērnu, jo man liekas, pat vienā ģimenē divi bērni var būt tik atšķirīgi arī uz pārgājienos iešanu, jā. Un izvērtēt to savu bērnu, kāds viņš ir un cik viņš ir ieinteresēts un kā viņam ar fiziskajām aktivitātēm, lai nesanāk tiešām tā vilšanās, ka liekas, nu kā, nu redz, kā man teica, ka tajā vecumā jau var, bet viņa konkrētais bērns varbūt tās, ka nu, nebūs tas, jo mēs zinām, arī mēs pieaugušie esam tik nenormāli dažādi un bērni ir tieši tāpat tās. Ir aktīvi, ir mierīgi bērni un ir, un tāpēc varbūt tiešām vairāk izvērtēt to, kāda ir, kāda katram ir. Savs individuālais bērniņš un tā vadīties. Jā, tāpēc es iesaku, nu, kad pamēģināt ar kaut ko no sākuma tādu vienkāršu īsu, un tad jau skatīties, nu, ja viņš tos kilometri pusotru, divus kilometrus noiet mierīgi, nu, tad jau var arī vairāk. Lielāki bērni viņi jau noiet. Ar tiem mazajiem ir tā kā, nu, kad nevar īsti saprast, tik viņš noies. Un nevajag arī tā, kad, nu, kad baigi tā ieciklēties, nu, ka mēs gribam tur 5 kilometrus šodien. Nogājāt divas, arī forša. Vismaz kāda pastaiga. Kad ja jautājumi mums vairāk nav, Agrita, es tev teikšu lielu paldies par tavu pieredzi, par laiku veltīto, par dalībniekiem. Un dalībniekiem paldies visiem un paldies tev, Agrita. Lai mums visiem jauka siltā sezona un daudz pārgājienu un iedvesmas. Paldies, ka piedvesmo tiešām uz iešanu, uz darīšanu. Un dalīt savā pieredzē, jā. Labi, paldies, mīšanu visiem jauku vakaru atlikušā. Okay.